Ir cilvēki, kas teiks, ka latviešu valoda ir nabadzīga un tajā ir maz vārdu, un tāpēc mēs aizraujamies un izmantojam anglicismus un citu valodu iestarpinājumus. Ir cilvēki, kas teiks, ka nē, latviešu valoda ir bagāta valoda un mēs varam pilnvērtīgi izteikties. Bet es domāju, visi jūs piekritīsiet, ka latviešu valodā ir tādi ļoti ietilpīgi vārdi, kuri atkarībā no lietotā konteksta var nozīmēt pilnīgi atšķirīgas lietas. Nu, piemēram, sviests. Nu, paskatāmies uz sviestu. Ja mēs sviestu uzliekam uz karstas pannas, tad tas, protams, diezgan ātri izkust, pārvēršas šķidrā masā. Un tālāk šo šķidrumu mēs varam ieliet burkā, uzliet uz šķīvja, ieliet kādā, varbūt, pudelē. Un kas notiek, ja šo sviestu, nu jau kopā ar pudeli ieliek ledusskapī, tas, protams, diezgan ātri atdziest un pārvēršas kādā stāvoklī, cietā stāvoklī, malačus, tā fizikas stunda jums bija, kā saka, bijusi gana informatīva, es pieņemu. Nu, lūk, ko es ar to gribu pateikt, ka sviests jau nemainās, runa ir par formu. Tāpēc jūsu sviestu šodien es neaiztikšu. Jūs varat bīdīt savu sviestu savos uzņēmumos, savās organizācijās, savos kolektīvos, ar saviem klientiem, kā jums ir ērti. Padalīšos ar dažām idejām, kā šo te formu ietekmēt ar mērķi, pievērst uzmanību un noturēt šo te uzmanību. Bet pirms tam, pirms dalos ar šīm te tehnikām, kuras es pieņemu, jūs jau zināt, bet vienkārši sakārtosiet informāciju par plauktiņiem, paskatīsimies uz šo te vārdu informāciju vēlreiz. It kā mēs varētu ar to paspēlēties un piemeklēt angļu valodas vārdu šim pašam iedzinam, un to sadalot mazliet, redz, kas sanāk, vai ne? Un tad mēs runājam par viltus ziņām un tādām lietām, tad mēs kaut ko ieliekam noteiktā formā un pasniedzam to kā informāciju. Tad jūsu rokās ir, kādā veidā jūs to darāt. Ja mēs raugāmies uz komunikācijas procesu, šeit, es domāju, lietišķo vidi, prezentēšana, publiskā runa, sapulce, klientu dienas, seminārs, uzstāšanās konferencē, runātājiem varētu šķist, ka viņš ir centrālā persona, svarīgākais cilvēks procesā, viņš visu vada. Jums, un man arī skolā jau, mums sen iemācīja to, ka kamēr viens runā, pārējais sēž un klausās. Jums labi sanāks, starp citu. Bet šāds te skatījums uz konkrēto procesu, kurš ir gana loģisks? Varētu domāt, nu kā, es taču runāju, es visu te vadu, laiks ir manā rīcībā un tā tālāk, es visu koordinēju. Šis te skatījums uz komunikācijas procesu, kad man kā oratoram šķiet, ka es esmu svarīgākais cilvēks un centrālā persona, tas uzliek arī diezgan lielu spiedienu sajūtu, tādu piespiestības sajūtu, stress, ja, ko par man padomās, kā es izskatīšos, vai es būšu gan labs, ja nu man pajautā kaut ko, ko es nezinu, ir bijusi tāda baila kādam. Ja, šis te bailes no nepieņemšanas, bailes no atgrūšanas, bailes no izstumšanas. Mēs runājam par ļoti primitīvu sabiedrību, kur katra kļūda, liela kļūda maksāja dārgi, iespējams apdraudējumu dzīvībai, jo te visu stum no bara. Nu, šodien ko tev var izdarīt? Neņem toreiz par konferences moderatoru. Nu, bet izdzīvos visticamāk. Ir taču draugi, ir taču ledusskapi ēdiens. Ja mēs paskatāmies uz šo procesu mazliet ar citām acīm un ieraugām, ka patiesībā šajā komunikācijā svarīgākie cilvēki ir auditorijā sēdošie. Katrs no jums jūtas taču diezgan svarīgs, pareizi? Nu, loģiski, ka meitene sarkanā džemperī man māja ļoti aktīva ar galvu. Viņa ļoti svarīgs cilvēks. Šodien arī šeit cēsīs 120 svarīgi cilvēki, to viļu Anda un Ģirds, Vita, Reinis, Jānis, kur tu esi, Jāni? Vēl viens Jānis, Annija, Ralfs, malacis Ralfs, ļoti labi kustība, Beāte, Māris, Mairita, Anita, Aldis, Māra, Dina. A, ko jūs pārējais sēžat? Pats liet roku, jūs esat svarīgi cilvēki? Visi nē. Nu, rekā. Nu, redzu, man kā runātājiem, kā prezentētājiem, ja man ir kaut kāds sviests ir jābīda, man ir svarīgi tvert jūs kā svarīgs cilvēks, kas nav sanākuši šeit manis dēļ. Pareizi? Jūs sēžat šajā zālē sautīgi interešu dzīti. Paskatieties konferences runātājs satura. O, moš kāda laba ideja būs. Iedvesma, atziņa, jauna informācija. Jūs neesat šeit sanākuši tāpēc, lai Oskaram patīkami, jo pilna zāle. Paldies par to. Bet tas nav galvenais iemesls, kāpēc jūs esat šeit. Daži mani atbalstītāji droši vien ir tāpēc šeit, lai aizpildītu tās tukšās vietas. Nu, redz kā, esam vienojušies, vai ne? Nu, jūs sajūtāties, ceru, ka mazliet labāk par to. Kāpēc tas ir būtiski? Tāpēc, ka bīdot savu sviestu,
Mums ir būtiski, lai šo te informāciju, kur jūs dodat, lai tā aizsniegtu tos cilvēks, kas jūsos klausās, lai jūs sasniegtu prezentācijā nosprausto mērķi. Citādi var sanākt, ka jūs tās šaujiet pa viņiem, bet viņi ļoti veikli izvairās. Ja? Es varētu arī šobrīd runāt ar jums, un jūs uz mani skatāties, un mājāt galvenu smērāt un domājat, sarkano vīnu vai balto vīnu šovakar. Mums zivs bija laikam paredzēts, sieviņa rakstīja, tad jā, jāpaņem baltais vīns. Tas rīzlings toreiz bija baigi labs uz akciju, 4,99. Ja? Un es jūs pazaudēju. Un jūs sejās, nu man jābūt milzīgi labam ekspertam, lai nolasītu, ka kungs ar bārdu šeit pelēkajā žaketē šobrīd domā, bauska vai tērveta šovakar? Ja? Tērveta! Mēs cēsīs esam vispār, ja? Un sponsors ir cits. Nu labi, ejam uz priekšu. Ko tad īsti darīt, vai ne? Un es padalīšos ar dažām tehnikām, kuras, kā jūs minējus, visticamāk jūs jau zināt. Kāpēc retorisks jautājums strādā ļoti labi? Tam ir vismaz trīs iemesli. Pirmais. Es neiešu tālāk, es gribēju nodemonstrēt, kā strādā retorisks jautājums. Jūs visu to zināt. Runātāji ļoti bieži izmanto retorisks jautājums, diezgan intuitīvi darot to īpaši pat neplānojot. Nevajag pārdozēt, nevajag katru jaunu informācijas porciju sākt ar retorisku jautājumu, bet šeit, es domāju, paskaidrojums vairāk arī nevajag. Nākamā lieta – apgalvojumu un dažādu datu pasniegšana tādā, varbūt, nu, jaudīgākā veidā. Faktiski katru stāstījumu teikumu mēs varam pasniegt kā tādu paziņojumu. Arī tas, ko es tikko izdarīju, bija savā veidā kā paziņojums, kā apgalvojums, angliski statement. Ja, tad vienkārši veids enerģijas pakāpu un attieksmi, ar kādu pasniedz informāciju. Ja tev ir skaitļi, ja tev ir dati, kāpēc gan nē? Jo 75% cilvēku apgalvojumu ietekmē ārkārtīgi spēcīgi. Atlikušos 25% nevisai. Un šobrīd jūs domājat, kurā kategorijā jūs esat? Kas ir apgalvojums atkal, vai ne? Tie bija izdomāti dati, man nav nejausmas. Stāsti, nu šodien ļoti plaši apspriests temats. Tas, ko es gribētu pielikt klāt no sevis. Ja jūs stāstāt stāstu, nu vēlams patiesu stāstu ar reāli jūsu pieredzi, nevis kaut ko izdomāt, tāpēc, ka stāstu stāstīšana tagad ir trendīga lieta, ja, modīga lieta. Tad nebaidieties bagātināt savu stāstu ar detaļām, ar krāsām, sajūtām, smaržām, atrašanās vietām, jo tas palīdzēs tam cilvēkam viņa iztēlē uzburt konkrēto ainu. Nu, piemēram, ja es stāstītu par kaut kādu, nezinu, ceļu satiksmes pārkāpumu, kurš bija manam draugam, un viņa apturēja ceļu policiju. Es varētu sākt stāstu sekojuši, teiktu, ziniet, kā man vienam labam draugam reiz gāja. Nu, tur bija tā. Viņš brauca savu mašīnu un bija šo aizdomājies, ja viņi bija paredzēts pikniks tajā vakarā, viņš domāja, ko uzaicināt, un nejauši pārbrauca sarkanajā gaismē pāri, un viņa apturēja ceļu policiju, kas bija tur pat krustojumā pretējā ielas pusē, un, protams, šo pārkāpumu redzēja. Un jūs varat aptuveni iedomāties šo ainu, bet tikpat labi es varētu teikt, ziniet, kā man vienam labam draugam reiz gāja. Nu, tur bija tā. Viņš brauca, tā bija piekdiena, tā bija pēcpusdiena, jūlijas, saulaina vasaras diena, vienības gati un tie zaļie koki. Pārkāršies pāri ielai un tāds sajūt, ka tu jau esi pie dabas un mašinā smaržos tā svaigi ceptā ciebata un tur vēl ir šašliks, kas, paldies Dievam, nesmaržo tik ļoti un tur ir alus un visi kārtībā un tu domā, kas vēl bija jāuzēcina un nejauši pārbrauc pāri sarkanai gaismai. Un kas notiek tālāk? Diskotēka, zilas uguns, skaņa. Redziet, es nezinu, vai jūs pamanījāt atšķirību, tajā savā ainā, ko jūs uzbūrat. Šis bija mazliet pārspēlēt, iespējams par daudz detaļu, par daudz krāsu, par daudz sajūtu. Bet nebaidieties likt klāt, tas nepatērēs tik daudz laika, bet tas atvieglos cilvēku uztveri un palielinās viņu uzmanības pakāpi. Te ir tāda interesanta lieta uz ekrāna – komandas. Kuram jums patīk, ka jūs komandai? Kaut kā neredz nevienu roku. Iedomājieties situāciju. Saplam un priekšnieks stāsta savu jaunāko sviestu. Redzat ainu? Ja. Jūs pamanījāt, kā es sāku šo? Ar kādu vārdu? Ko es teicu, iesākot šo te jauno tēzi? Es teicu, iedomājieties, sapulču zāli, viens runā, desmit klausās. Ko es ar jums tikko izdarīju? Es pat pieteicu, ka tas būs. Reini, es pieteicu, ka tas būs, un tu vienalga klausī man, tu gāji manā pavadā. Ir tā? Bet neesiet ļaunprātīgi. Nu, komandēja tos cilvēkus. Tagad visi kopā iztēlosimies situāciju, ka komandas mūs neņem. Jūs nevarat iztēloties tādu situāciju. Jums jābūt visi kopā. Ja jūs pasniedzat to gana maigi, pieklājīgi, ar entuziasmu, un tas ir par tematu,
Un tas nav ar kaut kādu ļaunu mērķi, pilnīgi droši to dariet, bet, nu, protams, nevajag pārsālīt. Tas, ko es bieži redzu prezentācijās, ir, ka prezentāciju vada nevis cilvēks, bet tehnoloģija. Varbūt esat pamanījuši, cilvēks uzņēmumu vadītājs, piemēram, stāsta par pagājušā gada rezultātiem. Viņam tajā mirklī temats ir klienti, un viņš stāsta par to, kā pagājušā gadā mēs zaudējām lielu klientu polijā, un tāpēc mēs bijām spiesti pielāgoties, samazināt darbinieku skaitu, un tā tālāk, tā tālāk. Viņš pabeidz to tematu par klientiem, klik, paskatās, finanšu situāciju. Tad par finanšu situāciju man ir sekojoši tas un tas un tas, un runā tālāk. Un tā informācijas porcija ir reāli sakarīga, viņš zina savu sviestu, bet nav pārējais. Nu, tā kā sagatavo cilvēks, nu, ir iedzēns priekšspēle, esat dzirdējuši. Iespējams, piekopjiet, nezinu. Es aicinu piekopt vairāk arī lietišķajā komunikācijā. Nu, ja tu runā par klientiem, par to, kā mēs bijām spiest savilkt jostu, strādāt, ja, un tā tālāk, tā tālāk. Bet atceramies vienu galveno lietu, ko klienti mums ienes – naudu. Tāpēc nauda ir mans nākamais temats, kas ir ārkārtīgi būtiski, cevišķi naudas plūsma. Lūdzu, ieklausieties. Un tu sāc to nākamo informācijas porciju un uztais kaut kādu tiltiņu. Noslēdzošās divas lietas pie šīm te tehnikām, kas arī strādā diezgan labi, ka jūs pasakāt auditorijai, kas ir auditorija. It kā viņi nezinātu, smieklīgi mazliet, bet nebaidieties šādu tehniku izmantot, pie kam jūs varat lietot faktus un informāciju, kur ir neapgāžami. Nodemonstrēšu, tagad jūs būsiet sagatavot, jūs pamanīsiet šādu pieeju, bet ja jūs organistiku iekļaujat savā prezentācijā, cilvēki to nemaz nepamana, ja tas nav pārduzēts. Es varētu apmēram teikt šādu frāzi, ka prieks redzēt Cēsīs, piekdienas dienā, kad ārā spīd saule, tik daudz cilvēks, kas ir gatavi sev pilnveidot, kas ir gatavi atlikt malā darbus, kas ir gatavi prioritizēt jaunu ideju uzņemšanu savā dzīvē. Ja? Un es varu tur turpināt ar kaut kādu tur savu saturi. Sapratā to domu. Es jau, es te šodien aizrāvos arī konkrēts vārdus nosauci. Ja? Tas varbūt ir tādās mazākās grupās iespējams. Bet jūs varat droši cilvēkiem teikt, kas viņi ir, vai aprakstīt to situāciju, pie kam neviena no tām lietām visticamāk jūs neapgāzīsiet tik vienkārši. Ja mēs esam Cēsīs, jā, ir piekdiena ārā, tā saule šķiet vēl spīd. Tādā veidā. Pat, ja kāds līdz galam nepiekritīs tam, diez vai būs tas baltais zvirbols, tā teikt, lekt ārā no bara, man tā nav. Ja? Konformisms. Ja? Mēs iekļaujamies barā, tas cilvēks, kurš varbūt pat jūtās tā mazliet dumpinieciski, pastīsies riņķī, visi tā kā māja galva, ja? Es artēs, lai pilnveidotos gūt jauns atzīt. Vispār es atbildu tikai pēc lašmaizītiem, starp citu. Labi. Ejams priekš. Noslēdzošā lieta pie šīm tehnikām, un tādas ir vairāk, šodien es izvēlēju septiņas, kas ir elementāri izmantojums, pie kam jau plānošanas stadijā jūs varat savu saturu domājot par šīm pārējām, domājot par auditorijas iesaisti, jūs varat tas jau izplānot. Ja? Ir atsaukšanās uz līdzīgu grupu. Ir kādam šai zālē iPhones, piemēram. Man ir. Tiesa nav līdz tagad. Nav mums tik daudz. Ja? Daži neceļ roku, jo tas tā, tomēr, zin, ka viņš dārgi ierīts, un tad kā es tā rādīšu, ka man ir nauda. Tad padomājiet tagad, kāpēc jums ir iPhones. Es varu uzreiz pateikt, man radiniece nopirka iPhone šķiet otro modeli, tas bija kaut kāds 2008-2009 gads, nesen, kad tie parādījās. Viņi nedod paspēlēties, es 10 minūtes teicu, man ar tādu vajag. Ja? Es nebūtu vispār, drošiņi pat zinājis par tādu telefonu tajā gadā, kad toreiz. Ja? Un cilvēki diezgan skatās uz to, ko citi dara. Man bija nesen situācijas, bija burātāja ballē. Burātāja diezgan pašpietiekami cilvēki. Zēģelē tur pa jūru ar jahtu, viņiem ir tur pāris līdzīgi domājušie uz tā kuģi, bet katram savu lomu, viņi tur tādi jūras vilki. Ja. Un tad viņi sakopojās ballē, tādi 200 cilvēku pasākums. Un mēs apsēžamies pie galda un ir zālē kaut kāda, es neatceros precīzi, no 15-20 galdiem pie katra kāda 8 cilvēki, varbūt pat vairāk. Un ir jau ēdiens uz galdiem, augstais galds, uzkodas. Bet es pastos tā apkārt, neviens neēdu. Es arī neēdu. Kaut kāds signāli vajag no vakara vadītājiem. Ziniet to situāciju, tā it kā, bet ēst reāli gribās. Un mums blakus dāma sēž, un viņa reāli vienkārši krāmē uz šķīvi. Es tā pastos, un viņa tā visu dienu nesēdus. Un krāmē rossalu, un krāmē panēto karbonātu. Tā Mārupē kultūras tautas namā tur bija tas pasākums. Tur viss vienkārši bija. Blakus rimī, drīkstē nesa savu šmīgu iekšā, viss normāli tā. Es aizgāju pēc saliņa, pēc tervetnieka vēlāk. Un tagad man dāma pa kreisi no manis, ar kur es biju kopā uz šo pasākumu. Viņa arī jau sāka likt. Es saku, ko tu dari, bet mēs vēl neēdam.
Bet viņi tā, nu jā, bet... Ja? Jūs saprotat, kā cilvēku prāts strādā, ja? Bet kas labi? Vai nu tāpēc, ka pie tā konkrētā mūsu galdiņa tas notika, vai varbūt vienkārši plānot? Vakar vadītāja uznāca uz skatos un teica, ka nu, nebūs nekāda garo runa sākumā pēdām, ja, lai miers ir, jo te ir piekdienas vakars un viss ir izsalkuši. Un kaut kādā situācijā tā izlīdzinājās ļoti labi. Prezentācijā, kā jūs varat to izmantot? Kaut kāds varbūt ir sarežģīts jautājums no klienta puses. Man pirms tāda regulāri aizēja pie potenciālā klienta, tur runā par kaut kādu pakalpojumu, tur grib kaut ko iepārdot viņiem. Saka, nu jā, Oskar, viss jau beigi labi, ko tu stāsti, bet ar ko tu esi labāks par konkurentiem? Sasūdīts. Nu, es zinu, ka tādi jautājumi mēdz nāk, bet tas nav viegls jautājums. Es vispār pie konkurentiem neesmu skatījies, kā viņi strādā. Man nav nejausmas, ar ko es esmu labāks. Nu, okay, man ir nojausma, bet es nevaru ļoti precīzi. Es saku, nu, ziniet, man, starp citu, ļoti līdzīgi izmēra uzņēmumā šo pašu pajautāju. Bet, nu, mēs toreiz vienojamies, un tur tā, es esmu apmācība biznesā, es saku, tur tā grupiņa, kas bija jāmāca, kas bija jātrenē, bija ļoti līdzīga arī puse, bija pārdēja, puse bija produktu menedžeri. Un toreiz mēs izdarījām sakojošu lietu, mēs uztaisījām, nu, un tad es izstāstu diezgan gari, ko mēs tur darījām, un kas svarīgi rezultāts bija tāds un tāds un tāds. Viņi to visu noklausās, viņi mazliet piemirsuši jautājumu par to, no ar ko es esmu labāks. Viņi tā, ok, nu jā, skan loģiski, nu tad darām, ja? Nu darām, ja? Būs labi. Un ko es izdarīju, es atsaucos uz līdzīgu grupu, uz citiem tur ārā, kas arī lieto. Ja? Tas notiek ar mums ikdienā, reklāmas industrijas to strādā. Uzņēmumi savās mājaslapās komunicē ar klientu atsauksmēm. Ja? Šodien ar te bija tēze, veido pats savu stāstu, pirms klienti par tevi sāk tur runāt, ja? Nu... Cik tas ir reāli, nezinu, bet doma laba. Ja, tad mēs skatāmies, kā citi domā, kā citi rīkojas, ko citi dara, un atbilstoši varam pielāgot šo te saturu. Un tas arī labi paņem publikas uzmanību. Nu, tad šie ir tādi praktiski instrumenti, kā mēs varam strādāt ar savu auditoriju, paturot prātā šo te galveno uzstādījumu. Laba prezentācija ir saruna. Pat ja 720 cilvēki vienīgais, kā viņi verbāli reaģē, ir smējās skaļi. Ja, tas ir vienīgais, ko es no jums varu izdabūt, jo būtu dīvaini, es tagad teiktu, Inga, nu kādas ir tavas domas par šo jautājumu un varbūt tu var piecelties izstāstīt. Nu, tas nebūtu piemērot šādu apjomu auditoriju. Arī 20-30 cilvēku auditorijas ir pagrūti tiešā veidā iesaistīt. Es esmu prezentējis biznesa ideju investoriem, kad man ir 3 minūšu prezentācija. Es nevaru atļauties tiešā veidā iesaistīt auditoriju. Man viss noies no sliedēm, taču man ir tik daudz saturs jāizstāsta šajās 3 minūtēs. Ja? Bet mans uzdevums plānojot šādu prezentāciju ir domāt, kā es varu izveidot šo te pieredzi, šīs te 3 minūtes vai 15 minūtes vai 22 minūtes kā šodien, tā, lai cilvēks justos iesaistīts. Tā, lai viņš justos, kā ar viņu sarunājas, jo viņš ir svarīgākais cilvēks uz planētas. Tikai mums te sagadījās 720 tādu vienu vietu. Tas ir tā. Bet tagadās. Nu labi, noslēgšu savu prezentāciju ar kādu pavisam īsu stāstu. Tas man tāds sirdī tūs stāsts. Pavisam nesen, pirms pusotra, diviem mēnešiem, man vecākā meita, viņa ir 12 gadi, viņa man saka, man skolā uzdots veidot aptauju. Un aptaujā jāiekļaut 4-5 jautājumu, jāaptaujā kaut kāds noteikti skaits cilvēki. Protams, ka viņi vēršas pie ģimenes locekļiem, pie radiem un draugiem. Un jautā, nu tur tie jautājumi diezgan tādi paredzami, nu tur kāds tavs mīļākais ēdiens, nu mums arī mīļākā krāsa, nu kaut kas tāds. Un tad tāds noslēdzošais jautājums, nu tāds kronis visam, kāds ir tavs dzīves lielākais sapnis? Es tā, opā. Nu, es tā biju domājis par šīm lietām, nu bet vai es bierindojos to tā kā lielākais sapnis, bet es pie savas padomāju, nu kas ir tāds tiešām šobrīd tiešām, nu tā grūti aizsniedzams, tā grūti realizējams, bet tomēr es to ļoti ļoti gribu izdarīt, es teicu, ziniet, es gribu aizbraukt kosmosā. Kosmosā, tu gribi būt pa kosmonautu, nu arī tu neesi pa vecatam, vai nu kaut ko tādu. Es saku, tu zini, nē, es negribu kļūt par kosmonautu, bet es gribu kā turists aizbraukt uz pāris minūtēm redzēt planētu no malas. Un tehnoloģijas attīstās, vairāk uzņēmumi pie tā strādā, un es domāju, ka manas dzīves laikā par pieejumu cenu es to varēšu izdarīt, un es to ļoti, ļoti gaidu. Kāpēc? Tas tur varētu bīstams, dārgi, droši vien būs vienalga un tā. Es saku, tu zini, es gribu redzēt, kā planēta izskatās no malas, jo es neticu, ka tā ir apaļa, ka tā ir lode. Viņa piektā klasē mācās tētī, planēta ir kā lode, nu. Es saku, nav gan, pasties. Plakana. Šodien arī brauc uz Cēsiem. Nu, plakana, es jums saku. Nu, labi, tur bija kaut kādi daži tur tie, nu, jautrie kalniņi, ja, nu, vidzeme tomēr. Ja. Plakana. Kamēr es neaizbraukšu trokšā, es neticēšu. Un mans aicinājums jums ir paskatīt komunikāciju ar mazliet
citām acīm, vai arī, nu, pareizāk sakot, ar savām acīm, bet no citas skatu punkta. Nu, neesat jūs centrālās personas tajā procesā. Nu, šodien jā. Un ziniet, ko es paņemšu kosmosā līdzi? Sviesta paciņu. Es gribu redzēt, kā tā tur uzvedās. Paldies jums par jūsu uzmanību.